liekas, ka ir 6 gadi tagad jau pagājuši kopš es sāku. Un hokejs tāpēc, ka mans brālis spēlē hokeju kopš viņš bija maziņš, un es vienmēr braukāju līdzi spēlēm. Un Lolita Andriševska vienā no spēlēm pienāca man klāt un piedāvāja pamēģināt. Viņas varbūt nav tik fiziski agresīvas, kaut gan jau ir sāk izlīdzināties, tāpēc, teiksim, Amerikā jau atļauj spēlēt nedaudz ar spēku paņēmieniem. Bet emocionāli noteikti ir sieviešu, bet ne tik ļoti liela atšķirība. Jā, noteikti, jo tie ir stereotipi, es nezinu, no kurienes nākuši, bet tas noteikti nav vienkārši vīriešu sporta veids, jo mūsu sieviešu izlase to pierāda, ka mēs neesam vīrišķīgas un milzīgas sievietes. Mēs esam normālas meitenes un mēs spēlējam hokeju.